Laipni lūdzam Alvera laboratorijā, kur mēs katru dienu rūpējamies par to, lai pie jums nokļūtu tik un vienīgi augstākās kvalitātes alus. Kā jūs domājat, kas ir atrakais un efektīvākais alus kvalitātes noteicējs? Cilvēks. Protams, laboratorijā mēs veicam dažādu veidu testus uz augstākās kvalitātes iekartām. Un Alvera laboratorija ir iekārtota pēc visiem pasaules standartiem. Bet ne tikai iekārts atbilst visu augstākiem standartiem, bet arī mūsu lieliski darbinieki. Mūsu darbinieki regulāri trenē un pārbauda savas maņas. Varbūt arī darbveida nianses. Un jūs varat būt droši, ka pie jums nokļūst tikai augstākās kvalitātes alus.